Vakar galvenā spēle šeit Mogo ledus kalē, kur laukuma saimnieki Mogo LSPA uzņems prizmas. Hokejistu to droši vien varam izskaidrot pietiekam vienkārši, proti U18 izlasēji. Un te kļūda un Riper vārtos 1-0. Dāvana pasniegt uz paplātes Ziemassvētku vēl jāpagaida. Nepilni 2 mēneši līdz Ziemassvētkiem, bet Enrijs Ančs ir dāsns jau šovakar. Kurojva spēlē ar nūju. Rīpa turpat gan paliek aiz viņa vārtiem. Tagad izspēle vārtu priekšā mēties un tās atvēriet Burzma. Želbovs smēt un Kurojva šeit arī piespiež. Rīpa un vēlreiz Meija laukums turī. Mēģina, bet neizdos tik līdz viņu vārtu priekšē. Toties šeit Šulcs pieliek rezultatīvu punktu. Protams, liela nopelna šajos vārtos Gintam Mejam. Bet hokeja līgas rezultatīvākais spēlētājs pieraksta sev klāt vēl vienu rezultatīvitātes punktu, bet vārtu šeit Mārtiņam Šulcam jau piektie. Par to pie laukuma apmales. Metiens no zilās līnijas, kur Oivar šo metienu arī tiek galā. Vēlreiz tiek apdraudēti apāņi sargātie vārti. Apņēmīgs sākums laukuma saimnieku izpildījumā vēl viens metiens no zilās līnijas. Šoreiz un Kurojvam izdodas piespiest ripu, izdodas viņam to fiksēt. Rokos izšķīrās šeit uzreiz par metienu. Metiens gan tika nobloķēts. Tagad Kurojvā atvair ripu, tā paliek turpat vārtu priekšā metiens vārti. Mogo iegūst vadības grožus un kurš gan cits Jana Gintsmeja. Divos mačos šajā sezonā pret prizmu Mēja iemet 5 vārtu. Aizturētais sots, Kurojva devies malā. Edijs Brahmans uz ledus viņa vietā 6 spēlētāji prizmai. Viņķels Rēlis ar rīpu. Rēlis aiz vārtiem, viņam savu pozīciju. Tagad izspēlē metiens vārti! Izdodas šeit trāpīt, izdodas izlīdzināt rezultātu Edijam Brahmanim. Iemet viens komandas kapteins, iemet arī otrs, nedrīkst. Palikt atbildi parādā. Tagad izdodas savaldīt rīpu, tur ir bīstams moments. Sako pie Mogo komandas vārtiem. Mazliet pietrūk veiksmas, tagad iespēja, kas par momentu Birziņam. Un Rīper vārtos 3-2 Mogo. Vēlreiz iegūsta vadības grožus. Un trešo reizi ķeksē Rīpu ārā no saviem vārtiem Jošihiro Kurojva. Līvs Bergs metiens no zilās līnijas. Vēlreiz atlāks ir Rīpu pie Kurojva sargātajiem vārtiem. Vēl 10 sekundes otrajā periodā Līvsbergs piespēle metiens vārti. Tomēr izdodas gūt vārts lielajā skaitliskajā vairākumā. Karls Ozoliņš beidzot tiek pie saviem pirmajiem vārtiem, pie savu pirmā rezultatīvitātes punkta šajā sezonā. Pagaidām gan neizdodas īsti tikt ārā no savas zonas arī šeit. Neprecīzi piespēle, jā, tika pie Rīpas Miķēls Rēliks, bet tur vairs nebija ātrum, nebija iespēja. Nu, te gan beigās moments izveidojas prizmai un no momenta izveidojas vairākums. Nu, katra aizritējusī sekunda, katra minūte. Tuvina, protams, Mogo. Nu, uzvarai papildus 2 punktiem turnīra tabulā. Sarkans metiens vārti! Domāju, ka šis metiens arī noņem visus jautājumus par uzvarētāju šajā vakarā. Sasniegt uzbrukuma zona Pujats. Zaudē Rību šeit Georgijs Pujats un Zīle dodas uz priekšu. Piespēle, pauze, Siņa Gubovs un metu viņš Rību vārtos. Pazaudēja šeit pozīciju pret tuvo vārdu stabiņu Kurojva un Siņa Gubovs tur atrodas spraugu.
Atgriežas uzbrukuma zonā Mogos, viņa gūbols piespēle, metiens vārti Kārlis Ozoliņš. Uzstāda šīs spēles gala rezultātu 7-2. Izdodas panākt Kārlim Ozoliņam, izdodas viņam būt savus otros vārtus mačā. Beigās sanāk no prizmas skatu punkta 2-7. 2 punkti turnīra tabulā Mogo LSPA saglabā otro vietu turnīra tabulā. Šā vakara laukuma saimnieki.